Re, viss ēters ir te! Daugavpils doma spītīgi pretojas tam, ka ir jānojauc padomju režīmu slavinošie objekti. Šodien pašvaldība atkal iesniegusi prasības Satversmes tiesā apstrīdot valdības lēmumu. Vides un aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas šādu soli nebija gaidījusi un turpina draudēt, ka pašvaldībai par šādu rīcību būs jāatbild. Bet tieši kāda rīcība sekos, pagaidām nav skaidrs. Daugavpils dome atkārtot vēršasies Satversmes tiesā, jo viņuprāt likums neatbilst Satversmei, neraugoties uz to, ka Satversmes tiesa jau 14. septembrī šo prasību nepieņēma. Tagad pašvaldības mērs Andrejs Elksniņš no Saskaņas turpina cīņu pret demontāžu, norādot arī uz finansējumu nepietiekumo apjomu. Saima nav paredzējusi tam finansējumu, nosakot par pienākumu finansēt no pašvaldības budžeta. Pašlaik Daugavpils domes ziedojuma kontā šim mērķim ir saņemti 665,86 eiro, norāda pašvaldībā. Jāpiebilst, ka citas pašvaldības, kurām jāpilda likums, tomēr spējušas rīkoties likuma ietvaros. Tikmēr atbildīgā ministrija Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija šodien par šādu Daugavpils lēmumu bija pārsteigta un praktiski nebija gatava atbildei. Ministra Artūra Toma Pleša paziņojumā vien minēts, ka citēju, par padomju režīmu slavinošu piemnekļu demontāžas likuma nepildīšanu būs jāatbild. Citāta beigas. Arī viņa padomnieki atbild līdzīgi. Mums ir pārliecība, ka lielus panākumus viņš negūs Satversmes tiesā. To jau ir pierādījuši iepriekšējie daži gadījumi. Šobrīd varam nav gatava sniegt konkrētus ierosinājumus, kā tiks risināta situācija. Tiesa gan par mēra atstādināšanu šobrīd diskusijas nenotiekot. Tas varētu būt vien galējs atrisinājums. Ministrija apstiprina, ka Satversmes tiesas lēmumu negaidīs un rīkosies ātrāk, lai panāktu likumā noteiktās prasības demontēt piemekļus arī Daugavpilī. Ja Daugavpils kā pašvaldība nespēja risināt, teiksim, savus jautājumus, tad ir jāmeklē citi veidi, kā viņiem to darīt, un pašvaldībai tādi ir pieejami. Visas pašvaldības to var izdarīt. Es neredzu iemeslu, kā viena pašvaldība Latvijā var attaisnoties jebkādā veidā par to, ka to izdarīt nav iespējams. Likums paredz, ka padomju režīmu slavinošie objekti jānojauc līdz 15. novembrim. Daugavpils cenšoties nepildīt likumu ar dažādām metodēm šobrīd nevar 100% garantēt, ka minētajā laikā demontāža notiks, jo projām neviens kandidāts nav pieteicējis veikt būvniecības ieceres dokumentācijas izstrādi un kā informēs centralizēto iepirkumu nodaļa, pašlaik ir izsludināts jau trešais iepirkums. Ātri vien uz Daugavpils domes rīcību šodien reaģēja ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs no Jaunās vienotības. Norādot, ja Daugavpils pašvaldība nevar vai negrib īstenot likumu par padomju okupācijas pieminekļa demontāžu, tad lēmums jāpieņem un jāīsteno valsts varai, līdzīgi kā Igaunijā. Pārējos jautājumus risinot likumā noteiktā kārtībā. Savukārt Elksniņš taujāts par to, kāda būs Daugavpils pašvaldības rīcība gadījumā, ja arī šo pieteikumu Satversmes tiesa noraidīs, Saskaņas pārstāvis nosaka, nesot jābūt zilniekiem, lai spriestu, kas notiks tālāk. Vien apstiprina, ka varam rīcības plāns ir iesniegts. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.